sponsors Russian national food Pradix. Es kā otrais viedņīpašnieks varu svinīgi paziņot, ka šis ceļojums sācies! Sācies! Action! Pirmās dienas aptenks! Apskats! Pagaid! Kad ir? Aptenja! Kad? Tā! Es esmu katrā! Vēlreiz! Katrā! No jauna, tas nesanās, tam nebūt. Un tagad. Pirmās dienas apskats! Mēs izbrautām! Fantastika, fantastika! Tātad, tiem, kas neskatījās iepriekšējās sērijas, mēs atgādinām, ka mums ir viens prosts, un mums ir viens vergu katamarāns. Tie ir vergi, kas velk visus svētaņiem, šie ir svētaņiem. Vīdziet dziesmas, kas mūs spārno uzvarām. Un šeit ir malnais darbs. Tātad, šis ir mūsu kapteinis. Kapteini būtu kapteiņu kodu. Atrozis. Tātad, kā jūs redzat, mums apkārt ir džungļi. Mēs iepazināmies ar Tarzānu uvi. Tarzāns uvis. Viņš ir maigs, bet viņš ir spēcīgs. Un viņš meklē savu džēnu. Kurš putniņš agresīvs nērbiem? Mums bija briesmoņi, kas uzbruka malās. Tie bija ar asiem zobiem, jūs zināt, kā viņi sauc bērni. Ne, visi skatītāji. Tie ir bebri. Un mēs nezinām, ko mēs darīsim, bet mums ir viens līderis, kas mums valk, un viņš saka, nebīsties, es turpināšu kursu, un tas ir pepperoni! Pepperoni ir mūsu bebru plēsis! Viņš ir bebru plēsis, viņš izglāb šo tautu! Tas ir mūsu kapteins, viņš ir pirmais, kas izkāp! Jūs redzat, kāds kapteins viņš ir! Mēs viņu atlaidīt! Spriedz gaisā ir kā nasi griežam. Mēs atrodamies ļoti bīstamā zonā. Mēs nezinām, kā mums izklausīmies no tā. Visi ģērbi sārā. Bet reka te ir baigi lielais akars. Daži zēni jūt, ka pienākums sauc, un viņi ir jau nomitušies plikt. Bet viņi... Kurš gribēja piedzīvot? Es gribēju! Beidot mums ar akšanu! Tad lai sārā! Bet visu metās! Elba, ko? Ko jūs ir trāki? Kā tu jūties? Atvēsināts. Kaspar, kā tu jūties? Tu biji epicentrā. Gadās. Tev bija bail? Tev bija bail, Kaspar? Bija interesanti. Nu jā. Piedzīvojumi. Un mums bija krāts. Mēs tas pārvarējām. Un mēs airējām reizētāji! Jūs parādiet, kā mēs mākam reizēt! Kuģa dienas grāmata ir noticis acīm redzamais neticamais. Mums ir uzgāzies bērns virsū. Kā jūs varat redzēt? Viens biedrs izlēt ārā no bailēm. Viņš tagad peld mums apakaļ, bet jūs redzat šo bērnu. Un jā, principā stāvoklis ir šokējošs. Mana sieva atrodas gandrīz besamaņā. Kā tev liekas, Saulīt, mēs tev atbrīvosim? Šāpēc ir labi. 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 Lab
Dāvi, kāpēc tu esi tik priecīgs, ja mums ir bēdīga situācija? Ne, Dāvi, es to zinu skatšēju, ka jau ir laikā problēma. Nav zemes stāvs, tad viss zemē ir daudz. Tā ir kārši paņemt. Vībāl saka, ka mēs tam zemes stāvs. Un es voju nošaļu. Protams, kad lielākas kurjās bija vietas attiepšanās. Viņa atsiep savus pakaļkājus, bet... Nē, viņai nav priekškājus, bet... Viņa sēdējuši malas, tad sekoja grūniet un viņa ievēlās. Bet viss beidzās laimīgi, viss beidzās laimīgi. Ar šo mēs notādām šīs dienas apskatām. Paldies! Jāns Dimans, Jāns Buks, viss jau līdzi! Es esmu atvērts.